Tagad pievēršamies kultūrai šeit pašu mājās atklātajā konkursā uz Latvijas Nacionālā teātra valdes locekļa amatu kultūras ministrijas nominācijas komisijas starp 14 pretendentiem par spēcīgāko atzinusi kādreizējo izglītības un zinātnes ministru biedrības Latvijas kultūras projektu direktoru Māri Vītolu. Teātra vadītāja amata pienākumus uzsāka pildīt pavisam nesen šo pirmdien 24. jūlijā. Par izaicinājumiem un plāniem jaunajā amatā Latvijas Nacionālā teātra direktora Māra Vītola šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Labrīt, sveiciens jaunajā amatā, jau tūlīt jau ceturtā diena, jau faktiski sākusi ritēt, bet pēc tam, kad kultūras ministrija paziņoja konkursa rezultātus, un neslēpsim, ka daļai sabiedrības, tas bija visai liels pārsteigums, šeit arī Nacionālā teātra Saimē zināmā mērā. Kādēļ jūs vispār piedalīties šajā konkursā? Kas bija tā jūsu tā galvenā motivācija piedalīties? Nu, mēs ar manu dzīvesbiedri Irīnu interesējamies par kultūras procesiem un dažādām laikmetīgām kultūras izpausmēm, ne tikai vizuālajā mākslā, kur varbūt cilvēki, kas ir iesaistīti vizuālajā laikmetīgajā mākslā, man pazīst labāk, bet arī literatūrā, teātrī, kino, arhitektūrā. Un mums vienmēr ir rūpējis Latvijas kultūra identitātes attīstīšana un jaunu nacionālo kultūras vērtību radīšana. Un, neslēpsim, mēs esam aktīvi teātra apmeklētāji visus šos iepriekšējos gadus, un Nacionālajā teātrī pēc pandēmijas skatītāji atgriežās lēnāk nekā citos Latvijas profesionālajos teātros. Diemžēl iepriekšējās vadības laikā teātris savu iepriekšējos posmi, kas, piemēram, mēs skatāmies 16. 17. Gada sezonas, nedaudz ir sācis zaudēt, un teātrim ir nepieciešams tāds jauns izrāviens. Un jūs nolēmāt, ka jāņem lietas savās rokās? Es nepieteicos pirmajā kārtā, jo mēs bieži vien ar aizdomām skatāmies uz valsts institūciju izsludinātajiem konkursiem. Bieži vien arī cilvēki domā, ka šie konkursi ir formāli un ka principā tas uzvarētājs jau ir zināms. Un pirmajā kārtā manas kandidatūras nebija, bet man iedrošināja fakts, ka šis konkurss tika pagarināts. Un es sajūtu to, ka kultūras ministrija tiešām vēlās atklātu sacensību. Godīgu sacensību starp dažādiem kandidātiem, lai būtu iespēja salīdzināt dažādas iespējamos teātra nākamās attīstības plānus. Un tas, šis izaicinājums vienmēr ir lielāks, ja teātris, jebkura kultūras institūcija ir tā kā zemākā starta pozīcijā, un viņi ir jāceļ kalnā. Un sanāk, izaicinājumi ļoti daudz. Līdz ar to šeit ir laba iespēja, šeit ir tiešām lieliska iespēja pierādīt sevi profesionāli, mākslinieciski, vadot, uzņemoties Nacionālā teātra vadību nākamajiem 5 gadiem. Vai esat jau ticējis ar aktieriem, teātra darbiniekiem? Dienā, kad tika izsludināt konkursa rezultāti, mani iepazīstināja ar teātra kolektīvu. Un, protams, daudziem tas bija pārsteigums, jo absolūti lielākā daļa man nepazīna. Un arī tika uztverta šī vadības maiņa diezgan emocionāli. Faktiski var teikt, ka iekšienē teātra kolektīvs nedaudz sašķēlies divās nometnēs. Viena daļa cilvēku, arī ieskaitot māksliniecisko vadību Elmāru Seņkovu un aktieris, kas aktīvi iestājās par Jāņa Vimbas saglabāšanu Nacionālā teātra direktora amatā, un atkal otra daļa kolektīva, kas atklāti pauda viedokli, ka teātrim ir jāmainās, ka teātrim ir vajadzīga jauna vadība, un līdz ar to šī ziņa, ka teātra vadītājs ir mainījies, tika uztverta diezgan emocionāli, bet arī es saprotam. Ko jūs darīsiet ar šādu divās frontēs sašķeltu kolektīvu? Jo jums ir lielas ambīcijas, tas ir apsveicami, bet skaidrs, ka bez spēcīgas komandas un atbalsta jūs ambīcijas tā arī nekur nepiepildīsies. Pirmkārt, kad notiek kaut kāds liels izmaiņas jebkurā organizācijā, svarīgi tomēr ir pēctecības ievērošana. Es jau arī konkursu ietvaros, un pēc tam esam paudis, ka esošajai mākslinieciskajai vadībai ar Elmāru Seņkovu priekšgalā, kurš ir tiešām talantīgs latviešu teātra profesionāls, režisors, kurš jau sevi ir ļoti spilgti apliecinājis, un viņa radošajai komandai ir mans atbalsts. Viņi bauda manu uzticēšanos. Jā, mēs zinām, ka Seņkova kungs tieši aktīvi cīnījās par Vimbas saglabāšanu amatā, jo viņam bija izveidojusies ļoti laba sadarbība ar iepriekšējo direktoru. Līdz ar to tas tā cilvēciski ir saprotams, bet tas mans piedāvājums ir apvienot spēkus un mēģināt pārvarēt šo iekšējo sašķeltību uz kādu pamata. Jo Vimbas kungs piedalījās konkursā ar esošo mākslinieciskās programmas piedāvājumu,
ar esošo, teiksim, kaut kādu darbības plānu. Un šobrīd sanāk tā, ka daļa kolektīva uzskata, ka viņi ir uzvarējuši šajā cīņā par vadības maiņu Nacionālajā teātrī. Un daļa ir uzskata, ka ir zaudējuši. Bet es gribu paliecināt, ka zaudētājs nav neviens, jo konkursā ir uzvarējusi stiprākā programma. Spēcīgākais piedāvājums konkursā ir uzvarējis. Līdz ar to uzvarētāji ir visi ieguvēji. No tā, ka mēs realizēsim manas piedāvāto plānu, būs viss teātris. Un es domāju, ka līdz ar to mēs šobrīd visus tos konfliktus, kas bija saistīti ar vadības maiņu un iepriekšējo direktoru, varam nolikt malā un malā nolikt arī savus personīgos ego un augstāk par visu likt Nacionālā teātra kopīgos mērķus. Kāpēc? Nu, radošiem cilvēkiem gan ego mēdz būt tādi arī ļoti labi pamanām, bet sakiet lūdzu viens jautājums, vai esat pilnīgi droši, ka Elmara Saņkova personīgie izteikumi arī sociālajos tīklos paustais, kas nebija jums glaimojoši, netraucēs turpmākais sadarbībai. Un otrs, arī no tā, kas tika publiski pausts no Elmara Saņkova puses, ka nu, varēja saprast tā, ka viņš sagaida un radošā komanda sagaida, ka jūs stingri sekosiet viņu nospraustajiem ceļām. Vai tas tā būs? Vai tā sadarbība vispār būs, jo 1. augustā viņam beidzas līgums? Nu, sāksim ar to, ka droši vien, ka pilnīgi noteikti ir jau arī bijis kaut kas labs, ko Jānis Vimba ir paveicis Nacionālā teātra direktora amatā. Nav jau tā, ka viss ir slikts. Un viens no labākajiem lēmumiem, ko Jānis Vimba ir pieņēmis, ir pieaicināt Elmāru Seņkovu Nacionālajiem teātrim kā māksliniecisko vadītāju. Tā pirmā reakcija uz vadības maiņu man ir saprotama, jo tiešām Saņkova kungam un viņa radošajai komandai bija izveidojusies cieša un laba sadarbība ar Vīmes kungu. Un tas, ka bija tāda asavēršanās pret jauno vadītāju, izskaidrojam arī to, ka viņi jau mani nepazīst. Un viņi pat nav ar mani vēl nevienu reizi tikušies, un mums nav šī te uzticēšanās nekāda vēl izveidojusies. Un tas, ko es piedāvāju šajā īsajā laikā līdz sezonas atklāšanai Elmāram Seņkovam kopā ar Reinu Suhāna, Velīnu Gediņu un Edgaru Mākenu, kas ir viņa komanda, ka mēs izveidojam tādu nu, dialogu, veidojam laika ziņā, gan mums ir maz praktiski tikai viena nedēļa, bet šī dialoga, mākslas dialogu un teātra attīstības dialogu ietvaros, mēs iepazīstam viens otru un mēs mēģinām salāgot tos redzējumus, kādu nu katram mums ir. Un tikai šobrīd, tam būs skaidrs, šobrīd skaidrība, diemžēl, es būtu ļoti priecīgs šodien pateikt, ka mēs esam jau vienojušies. Šāda vienošanās vēl šobrīd nav, bet šīs sarunas jau ir notikušas jau šobrīd trīs kopumā mums tikšanās reizes, un katrā mēs esam pavadījuši vairāk kā trīs stundas tādā intensīvā darbā, un nu jau šīs dialogs ir pilnīgi atklāts. Respektīvi, tas ir tas, ko es vēlēju, ka mēs, tas nozīmē, ka mēs esam sākuši viens otram uzticēties un varam atklāt sarunāties. Sakiet lūdzu, vai jums tas šķiet labs stils publiski kritizēt iepriekšējo vadību? Jūs to šorīt vismaz trīs reizes jau izdarījāt? Respektīvi, šī ir pēdējā reize, kad man ir tāda iespēja. vēl viens jautājums. Jūs tikko arī atzināt, ka, protams, nekas vēl nav stingri zināms par turpmāko sadarbību ar radošo komandu. Vai pieļaujat iespēju, ka tomēr ar Elmāru Saņkovu un viņa komandu sadarbība īsti var neizveidoties, un tādā gadījumā kāda būs jūsu rīcība? Nē, nu, nodalīsim divas lietas – jauno sezonu un māksliniecisko vadību teātrī. Tad jaunā sezona ir pilnībā saplānota. Tātad mēģinājumi jau notiek, kostīmi ir uzšūti, dekorācijas ir izgatavotas, un sezona notiks tieši tādā veidā, kā Elmārs Seņkovs un radošā komanda to ir saplānojis. Patja nepat netiek pagarināts līgums. Nē, patja netiek pagarināts līgums. Senkovs izteicās intervijā, ka pirmā izrāde ir tāds. Tā, ka visi cilvēki mākslinieckajā vadībā, viņiem ir divi veida darba apmaksa. Ir darba alga, amats, mākslinieckais vadītājs, par ko tiek saņemts atsevišķi atalgojums, un par katru iestudējumu, par katru teātra izrādi, mākslinieckie cilvēki saņem vēl arī autora atlīdzību. Un ir tad autora atlīdzības līgums, piemēram, ar Seņkovu kungu un viņu komandu par spēlēju dansoju, Justīnas Kļavas variāciju par Raiņa spēlēju dansoju iestudēšanu Nacionālā teātrī. Tur jau ir veikta darba apmaksa, tur jau viss darbs notiek, un tas
kā mēs zinām, vienā no viens filmas, kinofilmas spēle notiks tik un tā. Skaidrs, ka repertuārs tas nozīmē, ka arī būs, bet jūsuprāt, kādas izrādes, kāds repertuārs piestāv Latvijas Nacionālajam teātrim? Vai tā oriģināla dramaturģija, vai tā ir latviešu autoru dramaturģija? Varbūt tās ir kādas inovācijas negaidītas. Nu, Nacionālajam teātrim ir jāmainās. Nu, visi to redz un saprot, uz ka ko? Jāmainās ir laikmetīguma virzienā, mūsdienīgāks teātra valodas virzienā. Un, ja man būtu divos vārdos vai vienā teikumā jāsaka esence Nacionāla teātra, tas būtu nacionāls saturā laikmetīgs formā. Un, tad jāmēģina izšķiģināt, kas tas ir. Un kas tas ir, jā. Jo Nacionālajam teātrim ir īpaša vieta citu teātru vidu. Ka, tieši Nacionālajam teātrim ir jārūpējās kā viens no galvenajiem pienākumiem par latviešu teātra attīstību. Latviešu teātra attīstība nevar notikt tikai uzaicinot spožus viesrežisorus un dodot viņiem iespēju iestudēt uz lielajām skatuvēm ārzemju autoru darbus. Latviešu attīstība ilgtermiņā var notikt tikai tādā veidā, ka labākie latviešu teātra profesionāļi iestudē latviešu autoru darbus uz lielajām skatuvēm. Un man vienmēr tā nostāja ir bijusi tāda, ja jau ir pastāv šis kļūdīšanās risks, un mēs zinām, ka teātra mākslā tā riska apetīte ir augstāk, un viņi pieļaujam augstāk, tad labāk dot iespēju kļūdīties savējam nekā svešajam. Un tikai arī caur tādu procesu var tie arī mūsu režijas talanti tikt attīstīt. Tāpēc latviešu oriģināla dramaturģija būs visus nākamos gadus Nacionālā teātra galvenais pienākums, programmatiskais pienākums. Un ir jauna iniciatīva, ko mēs esam ar Seņko kungu pārunājuši un par ko mēs esam vienojušies, kas tā ir viena no lietām, par ko mēs jau esam vienojušies, ka katru gadu turpmāk Nacionālā teātrī būs rezidējošais latviešu dramaturgs. Uz vienu sezonu mēs slēgsim gadu, viņš būs rezidējošais dramaturgs Nacionālajā teātrī, kur gada laikā viņš radīs divus darbus, oriģinālu dramaturģijas darbus, kurus mēs iekļausim Nacionālā teātra nākamajās sezonās. Es ļoti ceru, ka 1. Augustā, kad būs sezonas atklāšana un preses konferences, jums varēs nošaukt pirmā rezidējošā dramaturga vārdu un uzvārdu. Noteikti sekosim līdzi. Jā, noteikti arī ļoti daudz Nacionālā teātra cienītāji sekos līdzi. Arī mēs to darīsim. Esam iepazinījušies ar jums un cerams, ka izdosies salāgot arī šīs dažādās ambīcijas, kas vismaz šobrīd pēc jūsu teiktā ļoti dominē. Ceru.